Te ir mans Mercedes. Nē, protams, ka maksā naudu, bet pudele arī maksā naudu. Ceļojums uz Turciju arī maksā naudu. Dizaineru somiņa arī maksā naudu. Man tā visa nav. Es negribu. Man ir lielas. Cik tad valstis un tautas ir pārstāvētas? Tas ir paskaitīts. Te ir 111 valstis šobrīd. Tautu, protams, daudz vairāk. Un 1297 lelles dažādu tautu pērkos. Man mamma arī teica, nu, varbūt jau beigsi krāt, nu kā var beigt krāt, nu, ja redzi vēl kādu valsti, kuras tev nav, vai kādu skaistu lelli, kuras tev nav, protams, kā gribas nopirkt. Un... Cik jums ir blakus aizdrošanās? Kas var saskaitīt? Nu, aizraujies jau diezgan sena dzimtas koka pētniece, bija no vidusskolas, man ļoti ievilka. Un tad ir rokdarbi, folkloras dziedāšana un citaras spēlēšana. Un kolekcionēšanās, es daudz ko kolekcionēju. Un dzīves stāstus pierakstu vietējos, novatpētniecību nodarbojos. Tas tas, kas mani aizrauj. Man ļoti gribas, lai cilvēkiem atmiņa nebūtu tik īsa, un ka viņi neatceras tikai to, kas bija. Ar viņu pašu tik tikko pāris dienām, bet lai būtu tālāk un dziļāk un vairāk. Un jo vairāk zini, jo tu vari salīdzināt tās lietas, kas notiek tagad. Un ka tas nav pats sliktākais, kas var būt. Kad bija sliktākas lietas un cilvēki ir tikuši tam pāri. Tad nebūs tik daudz tās negācijas apkārt. Nu, man liekas, tad viendienīšu vaimanāšana par visu. Jūs izskatāties pēc karjeras. Paldies! Kāds viss sākās? Nu, laikam jāsākās ar pandēmiju. Tāpēc, ka 20. Gada janvārī man bija 15 lelles plauktā. Tā, šeit tad nopirktas kaut kur. Un tad sākās pandēmija un viss internetā pārcēlās no ikdienas dzīves. Un arī krāmu tirgi, krāmu bodītis, cilvēki kaut ko pārdod un sāka redzēt sludinājumus un tā pamazām. Un diezgan strauji tās lelles pieauga līdz to, ka šobrīd ir gandrīz, vai teikt, 1300. Kā domā pie manis, ja? Nu, jā, ir viens ļoti īpašs stāsts, patīktu pat neparasts stāsts, parādīšu tie lellīti. Nu, pārstāt tās ir krāmu bodes, humpala veikala, tā saucamie cilvēki, kas kaut ko pārdod. Šo lelli mans vīrs izvilka tajā bērnu automātā, kur var izvilkt mantiņas. Un mēs ieraudzījām, nu, nevar būt, ka tas domāts bērniem, jo pērlītes, nu, tas nav mazam bērnam dodams vispār nekas tāds. Nu, tad mēs papētījām, ka izrādās, ka Zulu cilts sievietēm ir tāds sociālais projekts Āfrikā. Viņas šuj lelles un pārdot viņam par to maksā naudu, tā kā darbs. Un tad uzpērk Eiropā, Amerikā un ved un var dabūt. Un jā, mēs tiešām dabūjām lelli no Āfrikas balvu veikalā vienkārši. Nu, kas fantastiski, kā var nokļūt no tādas tālas valsts, tālas cilts šeit pat pie mums kaut kur. Uzrasties Viļekā. Jā. Un tagad es vēdu ekskursijas šeit, mēs ceļojam pa pasauli. Un tā ir stunda, pusotra, un cilvēki vienmēr gan izbeigās saka, es nezināju, ka lelle var pateikt tik daudz. Tā nu rotuļlieta, tā ir cilvēka pasauli. Ko tu viņš stāsta? Stāsta, jā, par to piemēram. Garie kakli lellem, skaistuma ideālu, garas rokas indiešiem piemēram. Prasmes cilvēku spējas, cilvēku. Kādi mēs gribam būt, piemēram, blondie igauņi. Nav visi tik blondi, protams, viņi, bet viņi tur lelles ir blondas. Tad, jā, prezentē sevi. Ir šādas lelles, lupatu lelles no Barbadosas. Laikam šāda tipa lelles arī visu pasauli izpildītas bijušas. Liekas parasta lupatu lelle. Tad mēs izdarām vienu veiklu kustību. Un tur ir otra galva. Lelle ar ļoti svarīgu sociālu funkciju. Šīs tiešām ir bērniem domātas lelles. Un tad, kad bērns sāk saprast, ka tev jāizskatās savādāk, ja tu esi neprecējusies, piemēram, meita, nekā tad tu esi precējusies sieva.
tev ir kaut kāda pienākuma izskatīties citādi. Vai arī otra funkcija, kas ir ļoti būtiska. Mēs darām šādi, un tas ir dzemdības. Nu, man liekas vienkārši, bet ģeniāli. Un tās ir tautas, kuras neprot ne lasīt, ne rakstīt, neprata vismaz, lai teikt kādreiz. Saprot simbolus. Jā, tieši tā. Un tur nevajag neko daudz, tur viss ir pateikts. Izstāstīšu par šo leli. Šīs leles saucas vāciski rupfenpupe, ir rupfeni maisaudums. Un leles bez sejām, kuras gatavo no maisauduma mūsdienās, bija ļoti populāras agrāk, jo tad, kad gatavoju leli bērnam vai aizsardzībai sev, vai dāvanai kādreiz, kā to līdz man tad uzskatīja, ja tur ir seja, tad kāds ļaunais gars iemiesosies un nodarīs ļaunu vai bērnam vai pašam. Ja sejas nav, tā ir tikai, tas tikai priekšmets, tā, tas nav nekas dzīves. Šīs ir ļoti, ļoti arī mūsdienās populāras, tieši tu, kur runā vāciski. Portugāle, Nazarē pilsētiņa. Septiņi apakšsvārki, ļoti īsi svārki līdz ceļiem. Kāpēc? Vīrieši zvejo un sievam jāpalīdz izvilkt tīklus. Un ja tev ir tie svārki būs gari, viņi ir samirkt un bīstami ieraut jūrā un tu vari noslikt. Bet, ja apakšveļas nav un svārki ir virs ceļiem, nu, pacelsi kāju, viss būs redzams. Tāpēc tie svārki darbojas tā kā šortiņi, pīlīgi viens pils, un nospiež viens otru uz leju un atcelt kāju, cik augstu gribi, kā balerīna, kaut vai, un nekas apakšā nav redzams. Reku ir, visi septiņi. Un starp citu, visām lelēm šeit ir apakšveļa, visām. Droši vien, ka cilvēkiem ir svarīgi tomēr to savu godu arī lelēs parādīt. Tas, ka tās lelis tagad atrodas Viļakas domas telpās, nu, tas tāpēc, ka vīrs ar visām tam lelēm no mājas izdzinārā vai kāpēc? Nē. Lelis savairojās tik daudz, ka vairs nebija mājas vietas. Tā kā mums novars bija likvidēts tikko, tad brīvojās pārvaldes telpa vienā un tiecā, jā, vēl šurp var izstādīt. Liks kapusē izdevīgi. Nu un bārbijas, bārbijas arī ir, es vienkārši neredzu. Man ir oriģinālās Mattel bārbijas indiet, un tur ir arī interesants stāsts par to, ka es domāju, nu kāpēc tik bieži tā Mattel firma, tā oriģinālā bārbija iesaržotājiem, tik bieži ir sērijas ar indiešu tērpiem. Un izrādījās, ka jau sen ražo Indijā, faktiski. Lētais darbaspēks un tad kā reverants pret tiem indiešiem, kuri gatavo, tad viņiem arī sērijas ar indiešu tērpiem. Latvieši ir visi pārstāvēti jau, visi leļu varianti? Nē, latvieši man ir diezgan daudz padomu laika leļu, daļrades kokā, koka galviņā, tad ir baibiņas, ainas, viņas draudzenes dāvinājumi, pušķītis atšķiras, matokrās atšķiras, kurš jau uzzīmējis tur kaut ko stās sejas savādāk. It kā tā pati lele, tā pašu ciparu man viņas tie ir kolekcijā, bet... Tā sejas savulaik Gvido Linga zīmēja tām lelēm. Oho! Tādu faktu es nezināju, kaut kas jauns būs. Nu, bet mēs latvieši joprojām turpinām leles taisīt. Jā. Tās, kas būtu kolekcijā liekamas. Jā, ir brīnišķīgas leles, greznas, precīziem tērpiem. Nu, cenas, protams... Adekvāta. Jā, nu, adekvāta darbam, bet nopirkt parastais cilvēks sev, nu, diez vai varēs, pie tie pāris simti. Viņš arī piedalās kolekcijas veidošanā. Jā, mēs abi ar vīru. Jā, mēs iesākāmies pusītā pērkos kapjus. Jā, reizēm uztaisu. Andris jau tikpat daudz zin, gandrīz vai cik es. Skapjus taisu. Arī viņš iesaistīts. Jā, jā. Pilnīgi. Mēs tas ir mūsu kopīgais projekts. Lieldraugs. Jā. Tad es turīti man tāda skaistule no Īrijas, kā jau zaļā tērpā, tantiņa, no Donegālas provinces. Tā ir vieta, kur audzē aitas sievietes un vīrieši dodas zvejā. Un katrai dzimtai savi adījumu raksti no tās vilnas, ko viņi tur audzē, džemperos. Un tad, kad gadās situācija, ka vīrs aiziet bojā un izskalo, nu, tās jūras pēc mēneša, nu, tur neko atpazīt nevar. Atpazīt pēc džempera. Nu, tie ir tie stāsti, tās pievienotās vērtības, kas tam lelēm ir, ja tu to zini, tā vairs nav tikai lele. Tas ir tiešām tā vesela pasaule, kas tur ir. Tā ideja par to, ka mēs gribam savu labāko, kas mums ir, parādīt citiem, un mēs ar to leli saliekam tur visu, kas mums ir skaistākais, labākais prasmes, amatniecība mūsu nodarbošanās, un ka mēs to
parādām, ka mēs lepojamies. Tas lepnums par sevi, man liekas, tas, kas šeit vieno visu. Nu, pasaules mērogā mums latviešiem ir vēl ko lepoties, vai igauņi tomēr labāk atkal. Nu, protams, ka man, kā latvietē, mēs esam labākie. Un tā ir jābūt. Tas, ja tā nav, tad ir slikti. Tad ir tie kritizētāji, dīvānā sēdētāji un internetā norējēji, un zāle zaļāka tur un debesis zilākas tur. Bet tā zāle ir mākslīga tur, kur tu redzi pa gabalu. Jūs esat dzimusi augusi Vilkieti? Dzimusi augusi 10 km no šejienes. Balva puses, Susāja pagasts, Egļava, dzimtas mājā, kur mani senči dzīvo nu, gadus 130 apmēram. Mācījos tepat Viļakā, pabeidzu Viļakas valsts gimnāziju, tad dzīvoju 7 gadus Rīgā, studēju ģermānistiku, sākumā vācu valodu, maģistrs. Tad man savēda dzīves, interesanti dzīves ceļi savēda kopā ar folkloristiem, un tad es studēju folkloristiku. Maģistrantūrā un tagad doktorantūrā studēju. Nu, pēc 7 gadiem man ļoti vilka atpakaļ. Rīga vispār nav mans. Bija diezgan grūti vīru izvilkt no Rīgas, viņš man rīdzinieks. Bet, nu, es te ieaugusi, bet ļoti, ļoti grūti projām būt. Tā kā jau 6 gadi esmu atpakaļ, un esmu vienkārši laimīga. Tie ir ideāli, vienkārši tie ir ideāli, tev var dzīvot, tev var, ja ir darbs, un tad viss, ko vajag. Tā viss rezultējās ar vācu valodas skolotāju un Viļakas ģimnāziju. Nu, jā. Nu, uz to atzelt, jūs māte aizvilka, kas tur dzied? Tur bija tāds stāsts, ka tad, kad mana mamma sāka dziedāt, es vēl mācījos vidusskolā. Un es īsti nebiju tā praktiski neko īpaši tā iedzinājusies, nu biju dzirdējis, ka tur kaut kādas tantes tur dzied. Es pēc gada Rīgā sapratu, ka man pietrūkst sabiedriskās dzīves kaut kādas, jo tā es tomēr arī skolas skori, ideju kolektīvā biju, un tur man nebija nekā īsti tāda. Tad tagad jau no 12. Gada es dziedu, un kapela Larmes pēc pāris gadiem dibināja viņu. Skatos, sīti ir atspēlēt? Nu jā, drusciņi. Senču balss varbūt atmodās, man muzikāli pa mammas līniju senči ir bijuši arī citur un garmušku saucamo spēlēja un akordeonu un tā. Kas zina, nu, kaut ko jau spēlēju, sanāk. Tev tas muzikanta līmenī tieks. Ko tā atzele īsti nozīmē? Vispirms jau atzele ir senās Latgaļu zemes nosaukums šeit, kas mums atradās. Otkārt vārdā atzele ir atzelšanas motīvs, atzelt, atjaunoties no iznīcības, no tāds simbolisks arī nosaukums. Ei, tā kāda tavā mīļākā dziesma man bija? Es jau aizmirsu. To mēs nezināsim droši vien. Ai, es negribu mani dziesmu. Man ļoti patīk. Dziesvētkiem ar braucat, jā? Jā, Dziesvētki, Baltikas festivāli. Baltika, protams, biežāk, vairāk tur ir folkloras. Tieši folklori viss paredzēts. Bet arī Dziesvētki, jā, nelaižam garām. Jūs var apsveikt te pirmo grāmatu. Pagājā gadu iznāca. Jā. Dziesvētki ziemeņu Latgulē. Jā. Kāpēc tāda tēma? Nu, tīri praktiski bija tā, ka mēs sākam dziedāt atzelēm, mēs dziedājām savas dziesmas un saprotu, ka pārrakstā vienā no otras kladēs vārdus daudz diezgan, bet kādas melodijas, nu tur tās sievietes, kas dziedāja, zināja, bet mēs vairs neatceramies.
Tā ideja bija tā, ka pirmkārt pie tām, kas vēl zina, tā tantiņām aiziet un tos melodijas tieši savākt un vārdus. Un tad, lai praktiskā lietošanā būtu, mēs arī tagad redzējām, mēģinājumā mēs vienkārši paņemam tagad to pašo grāmatu un tas mūsu dziesma. Nu jā, un tas ir tās dziesmas. Man gribējās, lai ir cilvēks, kurš no malas grib dziedāt, lai viņam ir ko darīt. Tukši pliki vārdi, teksti, tās tie dzējoļi, tās vēl dziesmas. Melodijas, kas nav fiksētas, viņas pazūda. Man liekas, ka tas ir svarīgi saglabāt to visu. Un vispār liekas, ka ja cilvēks saprot to, kas ir bijis agrāk, nekurā jomā, ne tikai sausā vēsture, kā sakos, ir vēstures grāmata, bet nu, tā vēsture, kas ir katrā dzīves stāstā. Tur taču viss, tur ir tie paši kari, tur ir tie okupācijas, tur ir laimīgās dienas un sliktās dienas. Un ja to visu saliek un saprot, nu, tiks, nu, to var izjust, nevis vienkārši saprast ar prātu, kad tu lasi grāmatu, bet to var arī sajust ar sirdi. Un tad, kad tu to sajūti, tad tu vairs pirmkārt nevari, tu nevari tik viegli pamest savu dzimto vietu, nevari tik viegli pamest savu valsti, tu nevari vienkārši attiekties pret visu, nu, tā virspusēji. Un ja cilvēki vairāk par to visu interesētos, un es arī mēģinu kādreiz tiesam skolērniem to parādīt, ka, nu, ja tu zināsi, ka tavu vecmāmiņu sauca un kā viņas tēvu un māti sauca, tad tie vairs nebūs tikai kaut kādi cilvēki, kas ir kādreiz bijuši, bet tu zināsi, ka tie ir tavi un saproti, ka viņi visi ir tevi, gasenis plūst joprojām. Nu, ka viņi dzīvojuši tev, viņi ir strādājuši un viņi ir darījuši un to vēsturi viņi ir būvējuši šeit. Tad nav vairs tās virspusēs attieksmes, ka es paņemu mugursomu un aizbraucu un es nekad neatgriežos. Jā, var aizbraukt, bet ir jāatgriežas. Esmu laimīga un pateicīga, ka man ir iespēja šeit dzīvot tikai tāpēc, ka man ir šis darbs šobrīd. Es atgriežos tāpēc, ka man piedāvāja darbu. Un es vienmēr teicu, ka mazāk biju. Man tur kacināja vecāki, ka tur viss grib izlabot, visi nepareizi runāt, tur labo būs skolotāji. Es saku, nē, es būšu jebkas apkopējis, lauc jūs šiet lielas, vienalga, ko tikai ne par skolotāju. Nedod Dievs pateikt tādu frāzi savā dzīvē, es nekad neteikšu, kas neko nedarīšu. Jo, nu ko, es esmu 6 gadi jau ģimnāzijā strādāju. Nu, pēdējos gados pedagogiem bija 2 lieli pārbaudījumi. Tas bija Covid un auga. Jā. Es tikai tiem pāri. Sabiedrība nedomā par to, viņi domā, ka atkal skolotājiem tur algu pie tādas algas, bet viņi nesaprot, ka to jau nenopelna, to ko nosauc ciparu, to nenopelna laukos gandrīz vai retais, kurš nopelna to slodzi. Jo slodzes jau nav, un tas ir par pilnu slodzi, kurš atrast tev pilnu kontaktu stundu skaitu, tas ir reti kurš. Tad ir jāņem papildu darbiņi kaut kādi, vairāk kā skolas vai vēl kaut kas. Kā jūs piepelnāties? Man ir otra skola, Rekavas vidusskola, kur es strādāju arī par Lācoldas skolotāju. Tur ir dažas stundas. Tad man ir citi priekšmeti, ko es arī pēc savās izglītības varu mācīt. Kaut ko patulkoju kādreiz, varu tulkot ar savu ģermānistikas grādu, protams. Kaut ko kādu jostu kādreiz esmu pārdevusi. Ģimenē es nekad nav bijis čīkstētājs, neviens nav bijis sūdzētājs, teiksim, par lietām. Ņem un dari. Un ja tu pats dari, tad tu dzīvo tā kā tu gribi. Kad tu dzīvo tā kā tas gribi? Tas ir tas dzimtas koks. Viens no. Šī ir slavenā Slucku dzimta, kas ir cēlusies no tieši šeit no Viļakas apkārtnes. Un slavens Stombaku kauju, no vadītājiem bija Broņislavs Sluckis, kas arī šeit ir. Aktis Ināra Slucka, vecākie. Bet citā ir arī jūsu dzimta? Jā. No kādā veidā? Jā. Visur esmu iekšā, tur, kur tie ruļi ir katrā. Pie tam man liekas, ka tas bija šeit. Man sanāk tā, ka apricējās radinieki attāli. Un es pati jau sanāku tante pa paaudzēm. Jo... Re, kur es esmu šeit. Jā, man ļoti patīk roku zīmēt uz ruļiem. Es neuzticos visam programmam, kuras var pēkšņi nobrukt vēl kaut kas, visi mākoņi, visi pārējais. Un ja man tā viss tā nebūs, tad kas tad notiks? Viss viens mūža darbs. Cik tie ruļi sakrāti tādi jau? 11. Reku var paskaitīt. 90, 11, 12, 13, 14 kaut kādi. 14 zimtas? Jā.
Nu, protams, tam viss klāte fotogrāfijas, dzīves tās, tas viss pārējais. Tas mans projekts uz kapis, teiksim tā, tas visu, ko es daru. Bez rokdarbiem. Interesantākā izraušanās. Es sākuši, esmu kolekcionēt padomju laika tapešu paraugus. Vēl tos, vēl tas. Tāpēc, ka tajās mājās, kuras aiziep bojā uz sienām vēl ir, un tagad, ja bērni piedomās nevar, ka kaut ko tādu var jau sienas līmēt vispār. Un, kad cilvēki ieraugaši to visu, jā, man mājās tāds bija ne... Tādi. Daži pat pēc tam skaisti te ir. Tādi grezini, grezini. Šis, piemēram, tāds manai gomai patīkams. Pasaki, Andri, kā tu sauc manu istabu? Bez kauņa. Viņš par kambari sauc manu kabinetu. Izmēru dēļ. Celēnis jau parasti iedomājas. Uzreiz tie, kas zina, ka siena vienu galā vidu, uzreiz galu tur pie kāda koka vai vēl kaut kur. Man patīk daudz ko reizi atbieži vienu darīt, un tad es nevaru ilgi nosēdēt. Tad es paužu piesienu pie krēsliem, varu viegli piecelties augšā un aiziet kaut kur, ja man vajag. Vai kā atgriezties, netraucē īpaši kustībai. Te jau vajag atšķirto izglītību, tie komentāri, man liekas, nepietiks. Starp citu, jā, mēs laužam lakatus rāmjus, un tā, ka tur ir ārēķina tie visi diegi, esmu tādu formu izstrādājis. Matemātikam ļoti slikti gāja skolā, vispār. Mēs neiedomātos nekad, ka es kādreiz to matemātiku tik bieži izmantošu. Bet tur man savas formulas, esmu izdomājis tādas, kāds nekur neeksistē, bet viss sanāk. Tā ir īsta meditācija, aušana un izšūšana, sava veida. Grūta diena darbā bijusi un stress, vispārējais. Atnāca mājās un tā mierīgi sāca skaitīt diedziņus, krustiņus, vēl kaut ko. Sakārtojas domas. Studijām ar atliek kāds brītiņš? Jā, atliek. Man prieks, ka es varēju to savu tēmu par rokdarbiem ar savām interesēm sasaistīt, kas tu var likt lietā savā promocijas darbā. Es ļoti ceru, ka man tas izdosies. Tieši viļākas apkārt, nevis ziemeļa atgala plašāk, kas ir Šķilbērni un upīte. Un tur ir ļoti baltainā, tur ir pētīts, tur ir daudz braukuši ekspedīcijas, tur ir daudz braukuši pētnieki un tas dokumentēts, bet tieši pati viļākas apkārt, un es kāpēc palikusi novārtā. Man ļoti svarīgi visās jomās to izcelt, un tā vide veidojas tāda ļoti multikulturāla, es pat teiktu. Un tas ir saglabājies gan valodas izloksnes ziņā, kur mums tāda īpatnē malēniešiem līdzīga izloksnē. Gan gaumes, protams, izjūtā, kas tomēr rodarbos parādās, gan kaut kādās sadzīviskās lietās. Un prieks, ka arī tagad varu to visam pievērt uzmanību. Nu, man ir svarīgi, tie dzīvojuši, manis cenši dzimuši un auguši. Kāpēc? Nu, kur vēl, ja ne šeit es būšu? Nu, tā ir mana pārliecība, jā. Un mana darba vadītāja ir izcilā profesora Janīna Kursīte, kas atklāja man citu pasauli. Man ļoti grūti ir ar cilvēkiem, kuri ķer grābi, apsolā, dara, un tad beigās šķiks vien sanāk. Un, ja tu apņēmies, tad tev jāsaprot, ka tu to vari izdarīt. Un tā man ir arī ar... Man vienmēr jautā, kā tu visu paspēji? Bet jums ir tikpat daudz laika, cik man, 24 stundas diennaktī. Kur jūs savu laiku liekat un kur es savu laiku lieku? Cik jūs telefonā ar pirkstu pavadāt, cik pie televizora, cik varbūt ar pudeli parkā. Laiks visiem ir vienāds nomērīts. Nu, līdz šim jūs visu to neesat darījusi tikai, lai saņemtu balvu novada atzinības rakstu. Visu esat izpētījuši, jā. Protams, es biju ļoti pārsteigta par to. Bet es to daru tikai tāpēc, ka es to gribu, un tas tikai tāpēc, ka es tas patīku. Man es nepiespiedīšu darīt to, ko es negribu, lai kādam izpatiktu. Man tagad teiks, tas aiziet tur izdarīt to un to, tad mēs tev reku piemineklim uzdrukāsim tavu vārdu. Nu, ko? Ja cilvēkam vienīgais, kas ir svarīgi, ir, cik es varu nopelnīt un nopirkt kādu dārgu zīmola brenda apģērbu un kādu es mašīnu braucu, ja tā ir viņa dzīves jēga,
Bet ko tas dos viņam pašam pēc laika, ko tas dos viņam pēcnācējiem? Tā kā sarūsies tā mašīna un izirs tās drēbes pa vīlēm, kas paliks. Arī jau 11 gadus nodarbojos. Es teicu, ja es kaut kur kāds tarakāns man imicinās, tad viņš ilgi čabinās. Te man būs manam vīram rīdziniekam mierinājums Rīgas skats. Melnā kaķa nams. Tas, ko es tagad daru, kaut ko jau atstās. Un ja es uzrakstīšu to disertāciju, tad tas būs par šo vietu, un tas paliks šeit. Tas ir tas, laikam, kas man ir svarīgi, jā. Nav tik būtiski, ka tur ir mans vārds klāt. Gribas, lai cilvēki savu atmiņu sociālo nepazaudē, kas viļakārt to diezgan bēdīgi ir. Bet nu, tur ir vēsturiski apstākļi, protams. Tur ir, tam ir iemesls, un sapratus vismaz vienu noteikti. Bet, nu. Jā, pēc karā te bija ļoti, ļoti viļakas apkārtnē, ļoti meža brāļu, kustība bija ļoti aktīva, teiksim, visi bija iesaistīti, un ja pēc tam, kad viņus to visu iznīcināja, tad cilvēku viļaku vienkārši nostūma maliņā no visa, lai nebūtu nerēgotos, teiksim tā, un cilvēkiem lika aizmirst, un tad kaut tas ir laiki, kas to dara. Bet, nu, tas, ka mēs par to vairs neinteresējamies, runājam mēs vispārīgi, tad tas ir atkal cilvēka jautājums. Nu jā, jūs tagad rakstiņas vācat un dziesmiņas, bet nu, nāk globalizācija, tas mēs spēsim to novērtēt. Ja tas viss jau būs savākts vai tā saglabāts, tad to varēs vēl dabūt. Bet ja mēs palaidīsim garām to, kas vēl šobrīd ir, pēc tam mēs to visu nedabūsim. Tad es saprotu, ka disertācija nekas nebeigsies jums. Nu, man jau ir plānos vēl grāmatas 5 vispār. Es visu mūžu esmu gājusi pēc traumas. Gan mamma, es esmu piedzimusi veca. Un tas, kad mēs vēl tikko sāku staigāt, tad es dzīvoju kopā ar savu vectēva tanti, kura bija dzimusi reizē Latvijas valsti. Un viņa man stāstīja tādus stāstus, kas man visu dzīvi ir ietekmējuši. Un man liekas, no tā brīža es... Bet kāpēc jādara tā, kā citi dara? Es nekad neesmu tā darījusi. Vienā brīdī tiešām liekas, ka drīzām paliks tikai tie traki entuziasti, laukos, piemēram. Un tādi būs. Un tad brauks tā kā uz Brīdavas muzeju citi un skatīsies uz mums kā vienkārši zoodārza. Nu, pienāks citi laiki. Un es te jau būšu priekšā. Es to sen jau darīju. Es sen jau te biju. Jo to var darīt. Ļoti gribu var. Var dzīvot laukos, var darīt to, kas patīk. Tas neprasa nekādu lielu, es nezinu, ko, gara spēku vai vēl kaut ko. Un dzīvoju kā pie Baltezera, man tepat rezers. No rīta peldēties eju līdz pludmalē 40 metri. Kur būtu jāskrien?